man jau bija prātām nodziedāt spīdolzienā jau kopš septembra. Es jau ilgi jau mācos, tā lai es arī varētu nodziedāt, jo nav viegas darbs. Tur nāca pie domās, tā būtu ļoti forši nodziedāt šo dziesmu, ar kori vēl. Tā, diemžēl, šajā brīdī tā jau vairāk tiek veltīta kā piemiņa. Un tiek veltīta kā piemiņa vienreizējiem dziesminiekam Haraldam Sīmenim. Yes.